Re, viss ēters ir te! Koncerts un reizē arhitektūras pērles apmeklējums un arī vasaras saulgriežu dūmas. To vienā pasākumā apvieno koncerts Durbes pils dārzā, kur jau parīt skatītāji aicināti uz muzikālu vakaru ar iespēju apmeklēt restaurēto Latvijas muižas kungu māju Durbes pilī. Jau pērn tika aizsākta koncertserija Esi man tā, un šogad šis būs viens no pirmajiem koncertiem, ko iespējams baudīt klātienēm. Par to vairāk varēs pastāstīt Durbes pils pārstāvji Inese Šīmane un Putnu valsts solista Kristiāna Stirāne. Labrīt! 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 Labrīt. Tāds divas dimensijas satiekas, te arī jūs pat katru pārstāvāt savu. Viena ir tāda kultūrvēsturiskā, viena muzikālā, it kā divas sfēras, bet tomēr varbūt viņas nemaz nav tik ļoti jānošķir. Beigās arī kultūrvēsturi latviešu komponistu izlase tikpat labi varbūt nodrošinās. Kā ir šo jomu satikšanās? Kā jūs to pašas izjūtat? Manuprāt, to arī ļoti labi var redzēt pēc fona, kas mums ir. Tātad Inesei ir ļoti skaists vēsturisks fons un man ir tāds asketisks, bet mūsu sadarbība ar Durbes pili sākās jau pāris mēnešu atpakaļ, kad mēs piedalījāmies vienas īsfilmas tapšanā un tad mēs sapratām, ka šī draudzība nav saraujama un tā turpinās, manuprāt, tiešām brīnišķīgā pasākumā, kas būs šo piegadienu kopā sagaidīsim saulgriežus un apvienosim to skaisto vēsturisko, ko piedāvā Durbes pils, un tad arī ar to sajūtu koncertu, ko mēs uzburt mēs. Kā ir ar šo telpisko kultūru vēsturi, Ines, varbūt varat pastāstīt, ko ir svarīgi zināt par Durbes pili šodien, 2020. Gada jūnijā, tātad par tiem jaunumiem, kas tur ir tagad skatāmi, atjaunoti? O, jā! Vispirms labrīt visiem no rožainākās pilsētas Latvijā, no Tukuma un romantiskās Durbes pils. Šodien esmu kopā ar Beatrisi, Romeo un Džulietu un atrodos dāmu buduārā. Tātad aicinam ikvienu apmeklēt Durbes pili, jo šī kungu māja ir pilnībā restaurēta 19. 20. Gadsimta mijas interjeri, vierā un dizainā, un, protams, šis ir muzejs, bet man gribētos teikt, ka ne tikai šī ir māja, kura aicina ikvienu un izbaudīt to, un, kad jūs atnāksiet pie mums tiemos, jūs gribēsiet šeit būt atkal, atkal un atkal. Jā, nu varbūt kāds gribēs palikt pa visu, ko tad jūs darīsiet, tas varētu būt jautājums, par ko padomāt. Bet Kristiānai jautājums, koncertsērija Esi man tā, aizsākt jau pērni, bet kas šoreiz būs dzirdams šajā koncertā? Jā, šogad, protams, sastāvs ir nemainīgs. Būs Marts Kristiāns Kalniņš, Līva Kalniņa un es Kristiāna. Un, protams, mums pavadīs mūsu brīnišķīgie draugi Jānis Miltiņš. Un arī citi vēl pārsteigumi būs. Un jā, un mēs vēlamies kopīgi uzburt to saulgriežu sajūtu. Ja mēs Jāņus nevaram svinēt plašā lokā, tad es domāju, ka tādi pirmsvētku sajūtu uzburšana brīnišķīgā vietā ar brīnišķīgu mūziku, latviešu komponistu dziesmām un vēl dažādiem notikumiem varētu, tā teikt, to kopības sajūtu arī rast. Un es ļoti ceru, ka mums tas piekdien arī izdosies. Kā tā mūzika, starp citu, reizē ar pili, reizē staigāt, iepazīt, klausīties, vai tomēr droši vien divas dažādas sfēras secīgi izderāmas? Ja? Nu, būtēt 6 līdz 8 ik viens koncerta apmeklētājs tiek aicināts izbaudīt Durbes pils romantiku, protams, arī izstaigāt pils skaisto parku un tad gan baudīt romantiku, sadzirdēt putnu dziesmas un putnu balles solistu dziesmas. Viss secīgi izderāms tik tiešām. Un stingri ievērojot drošības. Vēl ir viena lieta, kas ir jāatcerās, ka varēs arī apskatīt Kuznecova porcelāna izstādi pilī. Tas arī ir, nav mazsvarīgi. Ļoti blīvi sarūpētas iespējas. Tātad 19. jau jūnijā, jau piekdien. Paldies par sarunu, dāmas. Šorīt mēs vēl nedaudz paskatīsimies arī kādu video, kas gan tapis ir Bruknes muižā, nevis Durbē, bet katrā gadījumā arī no tās pašas koncertsērijas, par ko runājām.
kā skanēja Bruknā, tā un noteikti vēl skaistāk skanēs arī Durvis pilī, bet atgādināsim stingri jāievēro drošības pasākumu. 2 metru distance vienam no otra, nekādas druzmēšanās, jo tiešām nevajag dot tam Covidam iespēju. Un neatkarīgi no tā, vai tas būs 19., 21. vai 23. jūnijas un 20. un 22. protams, arī neaizmirsīsim.